No šodienas zemesardze ir jauns komandieris Kaspars Pudāns. Komandieru maiņas ceremonija šodien notika pie brīvības pieminekļa, ievērojot noteiktas tradīcijas. Jā, un pārņemot zemesardzes karogu un komandiera godu, pāri brīvības laukumam izskanēja jaunā komandiera vārdi, ka viņš zem šī karoga ir gatavs par Latviju atdot savu dzīvību. Un plašākā ir Skinces reportāžā. Zemesardzes karogu pie manis! Līdšanējais zemesardzes komandieris Egils Lešinskis dienestu turpinās apvienotā štāba priekšnieka vietnieka amatā. No aizsardzības ministras rokām karogs un zemesardzes vadība tiek nodota pulkvedim Kasparam Pūdānam. Zemesardzes komandiera amats pieņemot, apsolu, ka zem šī karoga es esmu gatavs stāvēt un mirt par Latviju. Pudāns Nacionālajos bruņotajos spēkos dienē kopš 1996. Gada, piedalījies starptautiskajā operācijā Afganistānā un bijis mūsu militārais pārstāvis NATO Briselē. Tagad komandēs Latvijā lielāko bruņoto spēku vienību – cilvēkus, kas brīvprātīgi gatavi aizstāvēt savu zemi. Redzam, ka teritoriālā aizsardzība ir ārkārtīgi svarīga. Ukrainas pieredze to mums rāda un māca katru dienu. Es turpināšu fokusēties uz to, ka mēs kā vienība zemesardze organizējamies, trenējamies, ekipējamies, lai mēs tiešām varētu sniegt pārākumu un būt pārāki un pārsteigtu drīzāk pretinieku vai jebkurus draudus, kas varētu mums nākt. Līdšanējie komandieri jaunajam vēl spēku. Jaunajam komandierim vēlu enerģiju, motivāciju, lai nepagurst, lai nāk ar savām idejām, lai ievieš tās, lai stiprina mūsu zemesardzi. Attīstīt zemesardzi tā, lai patiešām tauta lepojas, tauta vēlās nākt, un zemesardzi ir liela un stipra. Jūtos pacelāts tiešām un lepns ar šo uzticību, uzticēto amatu vadīt zemesardzes vienības. Man tiešām būs gandarījums un prieks. Pudāns uzsver, ka kaimiņos Ukrainā notiekošais karš arī Latvijas aizstāvjiem ir dzīva mācību stunda katru dienu. Mums jābūt spējīgiem pielāgoties arī, ātri rēģēt uz to, kā var pretinieks darboties. Tas ir viens un otrs, ka mums jābūt spējīgiem ilgstošam karam, un ne tikai vieniem pašiem mums, bet kopā ar visu sabiedrību, kur ir sagatavota un spējīgi mūsu aizmugurē atbalstīt. Pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā ļoti daudz Latvijas pilsoņi nolēma stāties zemesardzē. Aikīns Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.